Augstākā izglītība tuvāk mājām. Šāda iespēja madoniešiem ir jau 26 gadus, pēdējos 5 Latvijas universitātes filiālē. Par sadarbību starp pašvaldību un universitāti arī turpmāk nu pat noslēgts jauns 5-gadas līgums, kas ir likumsakarīgs turpinājums jau esošajai sekmīgajai sadarbībai, studijām un pētnieciskajam darbam. Mēs to atjaunojam ar vēl plašāku tvērumu, ar jaunām idejām, gan studiju programmu, gan iespējams arī attīstības un pētniecības projektu jomā, tā lai daudzveidīgais darbs, ko universitāte veids, nepaliktu tikai Rīgā, lai arī Latvijas novados zināšanu apjoms būtu pieejams, lai universitātes arī pētījums varētu izmantot reģiona attīstībai. Ļoti nozīmīgi, ka mūsu novadā ir universitātes filiāle, tas viennozīmīgi ir liela pievienotā vērtība, gan tīri mentāli, saturiski, gan mūsu cilvēkiem iespēja studēt Madonā. Šo jauno līgumu nostiprinam sadarbību un meklēsim vēl dziļākas iespējas sadarboties, bet kā minimums tā ir, es ceru filiāli piepildīt ar studentiem, sadarbību dažādos projektos, sadarbību prakses vietās, studiju darbos, visu, ko var dot universitāte Madonai. Un tas, ko mēs varam dot viņiem pretī, cilvēku resursu un mūsu potenciālu. Madonas filiālē studē studenti no 56 geogrāfiskajiem punktiem Vidzemes reģionā. Madonas filiālē varēs apgūt pirmā līmeņa studiju programmas gan pedagoģijā, gan arī sporta treneris, gan bakalaura studiju programmas, tātad sākuma izglītības skolotājs, tātad arī tie, kuri ir ieguvuši pirmā līmeņa izglītību kā pirmsskolas skolotājs, var turpināt studijas šajā bakalaura studiju programmā, maģistra līmeņa studiju programmas izglītības zinātnes, gan tiem, kam jau ir iepriekš iegūts bakalaura grāds pedagoģijā, gan arī tiem, kuriem bakalaura grāds ir nu, kādā citā zinātnē. Tāpat arī mēs Madonas filiālē piedāvājam ļoti plašu mūža izglītības programmu klāstu. Kaus ir Latvijas Universitātes reģionālā centra direktore Gunta Kraģe. Lai spētu apmierināt visdažādākās studentu intereses, tiek izstrādātas aizvien jaunas studiju programmas, rodot iespēju studentiem apgūt arī sociālās jomas un medicīnas studiju programmas. Lai darbs būtu auglīgāks, svarīgi esot cieša sadarbība ar pašvaldībām. Ir ļoti svarīgi, ka mēs ne tikai izglītības jomā sadarbojamies, ja, bet arī kopīgi mums ir reģionālā konference, kur mēs aktualizējam arī svarīgas jautājumas novadā iedzīvotājiem, studentiem, tad arī to pētniecisko ievirzi turpinam. Nu, tātad studentu atbalsts, finansiālais, tas varētu būt arī tiem studentiem un tajā studiju programmās, kas ir aktuāls tieši konkrētam novadam un ir svarīgi, ka pašvaldība to atbalsta. Par ko būtu jādomā? Tā strateģiskā attīstībā ir iespējams par jaunu nozaru un programmu atvēršanu Madonas filiālē, saprast to pieprasījumu, kas ir un dot pretī piedāvājumu. Šobrīd tas jaunais ir sociālā joma, sociālie darbinieki, līdz šim ir bijuši pedagogi, sporta skolotāji. Jāpadomā vēl, kas, ko mēs varam piesaistīt, kas būtu interesanti gan reģionam, gan pašvaldībai, un tas, ko varētu piedāvāt universitāte. Izmantojot tuvāko satikšanās vietu Madonu, tādu pašu sadarbības līgumu ar Latvijas universitāti parakstīja arī Varakļānu novada pašvaldība. Svarīgi būs arī mums pašiem tomēr līdzdarboties un saprast gan šīs mūsu vajadzības un varbūt motivēt arī mūsu jauniešus tas, kas ir nepieciešams Varakļānu novadam, kādas specialitātes un ko tad turpināt mācīties, lai varētu atgriezties un attīstīt Varakļānus. Jebkurā gadījumā šāda sadarbības līguma paver kaut kādu ceļu gan vairāk mums iegūt informācijas, gan arī universitāte iegūt informāciju par mums un sadarboties, lai mums būtu kvalificētāki, gudrāki, atraktīvāki un zinošāki jaunieši, kas arī būs mūsu nākotne. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.